Elektriski Scania kravas automašīnu es personīgi līdz šim biju redzējis tikai testos, bet ne praktiskā darbībā. Tāpēc es esmu ļoti priecīgs, ka mēs esam ieradušies kompānijā, kura patiešām tādas mašīnas izmanto. Šo firmu sauc ASKO, tas ir lielākais pārtikas produktu piegādātājs Norvēģijā, un viņiem ir, jūs neticēsiet, 86 elektriski kravas auto. Elektriska piegādes automašīna kopā ar dzesētāju patērē apmēram 2 kWh uz kilometru. Pat ja attālumi ir nelieli, tādam parkam vajag daudz lādētāju. Šīs kastes jauda ir tikai 140 kW, kas ir jādala uz pusēm, ja vienlaikus lādē 2 kravas automašīnas. Svarīga ir voltāža jeb spriegums. Un te mēs nonākam līdz pistolē. Te ir maz burtiņš L, kurš nezinātājam, tai skaitē arī man neko nenozīmē. Bet tas patiesībā ir signāls, ka šajā kastē var būt līdz pat 1000 voltu spriegums. Un minimums ir apmēram 600. Un ja, piemēram, Scania elektriskās kravas automašīnas vadītājs aizbrauc kaut kur citur un izdomā, ka viņam vajag palādēt savu automašīnu, un, piemēram, uz pistoles būs rakstīts K, vai vispār nekas nebūs rakstīts, tad viņa automašīna nelādēsies. Kamēr mēs te muģinājāmies ap tiem ātriem lādētājiem, es aizmugurē atradu vēl vienu stabiņu, uz kuri sakarināti, nu tādi acīm redzam, švakāk lādētājiem. Tad rodas jautājums, kam tas ir nepieciešams, nezinu, darbinieka mašīnā? Nē, te ir cits stāsts. Kā jau minēts, vairums ASKO automašīnu aprīkots ar izotermiskajiem furgoniem, kuru dzesēšanai, bet ziemā arī apsildē, nepieciešama elektrība. Būtu ļoti neefektīvi lādēt gaitas bateriju un no šīs gaitas baterijas dzesēt kasti, tāpēc ir uzstādīts papildus kabelis, kuru, stāvot automašīnai stāvvietā, pieslēdz te pie šitā štepseļa un līdz ar to temperatūras režīms tiek uzturēts neatkarīgi no gaitas baterijas lādēšanas. No labi, jūs teiksiet, kaut kas jau droši vien ir tajos elektriskajos kravas auto, bet nu tāda elektriskā Scania droši vien var vadāt tikai gurķis uz veikalu vai tur bulciņus uz McDonald's. Padomājiet vēlreiz, paskatieties uz šo sastāvu man aiz muguras. Tas arī ir elektrisks un dienā vadā betonu. Šī sastāva pilnā masa tālu pārsniedz 40 tonnas, un es uzzināju, ka patiesībā maksimālais pilnais svars elektriskajiem Scania sastāvam var sasniegt 64 tonnas, un tie ir tie lielie Skandināvijas mežvedēji. Jaunāko Scania elektromobīļu jauda ir 400 līdz 450 kW, kas ir vairāk nekā 600 zirgspēku. Pīķa jauda var sasniegt pat 700 zirgspēkus, bet griezes moments 3500 Nm. Neapšaubām elektriskās piedziņas priekšrocība ir kompaktāka izmēra, un tas attiecas gan uz visvienkāršāko vieglo elektromobīlu, gan uz elektrisku kravas auto. Tas, ko jūs redzat šajā kastē, ir elektriskā Scania kravas auto elektriskais motors kopā ar pārnesumu kārbu, kurai šajā gadījumā ir tikai 2 pārnesumi. Nu, tie, kas pazīst kravas automašīnu uzbūvi, zinās, ka normālos apstākļos šajā kastē pietikt vietas tikai, nu nezinu, dīzeļa kravas automašīnas pārnesumu kārbē, bet motors pilnīgi noteikti aizņemt vairāk vietas. Reku, mums ir labs piemērs. Vecais labais V8 no Scanijas. Jūs paši redzat, cik tā uzparikta ir liela. Tā viss ir tāda tā kā skaista teorija, bet kā elektriskais Scania kravas automobilis darbojas praksē? Nu tad ķersimies pie lietas, uzvilksim darba drēbes un dosimies 200 km garā braucienā pa Norvēģijas vidieni, lai pārbaudītu, kāda tad ir reālā sniedzamība, kā darbojas rekuperācija, kāds ir reālais enerģijas patēriņš un cik tālu mēs vispār varam aizbraukt ar pilnībā pielādētu kravas auto sastāvu. Pirmo ceļa posmu rulējam kopā ar Scania demo auto šoferu Valteru, kurš ikdienā pats brauc ar Teslu. Tas ir gandrīz tāpat kā braukt ar elektrisku vieglu auto. Tas ir tik ērts. Ja nu vienīgi nedaudz smagāks. Lielākā baterija paka, ko var ietilpināt degvielas tvertņu vietā, svēr ap 3600 kg. Vēl 300 kg paņem nesošās struktūras pastiprinājumi. Elektriskā kravinieka enerģijas patēriņš dabā vidē ir 130 kWh uz 100 km un reti noslīd zem 100. Tātad ar 468 kWh bateriju neto, kas ir virs 600 kWh bruto, tiešām vajadzētu spēt nobraukt ap 400 km. Scania labā lieta vēl ir tā, ka panelis ir tāds pats kā dīzeļa kravas mašīnā.
Un tas, savukārt, ir svarīgi rekuperācijai. Lielā svara dēļ un it īpaši kalnainos apvidos rekuperācija ir daudz kārt efektīvāka nekā vieglajos auto. Taču to jāprot likt lietā, un Scania tas ir pagalam vienkārši, pārslēdzot to pašu labās puses virzem stūras, ko dīzelī parasti lietoja motorbremzē. No agra vai vēl tās mašīnas tāpat ir jāpieslēdz pie lādētāja, un te es stāvu pie iespējams pasaulē lielākās powerbankas, no kur jūs kabatā neiebāzīsiet un lidostā jums to uzrādīt neliks. Šī kolosālā, taču joprojām portatīvā ietaisa pārvērš 71 kW 400. Starp citu, te mēs redzam jaudas rādītājs 240 un 300 kW, un lietpratējiem varētu rasties jautājums, kāpēc nav 350 vai 400 vai 500. Izrādās, ka pie pašreizajām izmaksām šādu powerbanku uzturēt ir izdevīgāk nekā izbūvēt 350 kW vai jaudīgāku uzlādes staciju. Pie šādas uzlādes jaudas pat vislielākā Scania elektromašīna stundas laikā uzlādējas nākamajiem 280 km. Tas viss, protams, ir dārgi un prasa ieguldījums ne tikai pašās automašīnās, bet arī ļoti jaudīgos lādētājos. Bet elektriskajam maisam gals ir vaļā. Norvēģijā Scania jau piegādājusi 148 elektriskus kravas auto un sekos arī jauni pasūtījumi.